Sveicināti! Tiekamies dienās, kad lielāko daļu Eiropas ir ieskāvis augstumvilnis. Kā novembra beigās sācies, jau otro nedēļu turpinās gan ārgais temperatūras zem normas, gan arī zemāka vēja un saules izstrāde. Par šo un daudzām citām ietekmēm turpmākajā stāstā no manis Gunta Lūša, enerģijas vairumtirdzniecības direktora. Pagājušajā nedēļā naftas cenai neliels samazinājums. Pamata notikumi ir divi, tas ir pasaules bažas par patēriņu apjomu un par recesiju. Otrkārt, Eiropas Savienības lēmums par cenas grieztu $60 par barelu ieviešanu transportējot, apdrošinot un pērkot Krievijas izcelsmes naftu. Šī ziņa un lēmums nepalika bez atbildes. Krievijas pusē provizoriski komentēts, ka Krievija apsvērs naftas cenas grīdas limita ieviešanu. Savukārt OPEC dalību valstis šobrīd būtiski neizmaina savu plānu, turpinot jau iepriekš iesākto nelielo iegūstu samazinājumu plānu. Ogles cena Eiropā samazinās, tas pamatā tādēļ, ka Eiropā ostās ir krājumi augstā līmenī un papildus piepirkt šobrīd nav iespējams tik daudz. Lai gan, protams, no pieprasījuma puses tas kāpj un atjaunīgo izstrāde ir zemākā. Arī redzam, ka klusā okeānā esošajiem darījumiem Austrālijā, Indonēzijā, Japānā un Ķīnā ik pa laikam novērojami augsti cenu pīķi, kas liecina pirmkārt par nenoteiktību un otrkārt, ka ogļu cena strauji pakāpsies tik līdz Japānā vai Ķīnā pakāpsies pieprasījums. Dabasgāzes cena pagājušajā nedēļā pakāpjās, kā jau dzirdējāt, vējš ir zem normas, ārgais temperatūra vairākus grādus zem normas, gan Centrāla Eiropā, gan Ziemeļa Eiropā, gan arī Austruma Eiropā. Un kopumā augstie laikapstākļi ir pacēluši pieprasījumu. Līdz ar to šobrīd vairāk apjoma tiek paņemts no dabasgāzes krātuvēm. Pozitīvi ir tas, ka sašķidrinātās dabasgāzes piegādes joprojām turpinās augstā līmenī lielos apjomos, kas neļauj krātuvju apjomam kristies ļoti strauji un apdraudēt Eiropas bilanci tūlītēji. Tāpat arī šajā un nākamajā nedēļā sekosim līdzi turpmākiem Eiropas Savienības lēmumiem, vai un kādā formātā tiks apstiprināti korekcijas mehānismi dabasgāzes cenām. Kvotu tirgu bez būtiskām izmaiņām. Augstie laikapstākļi, protams, ir nedaudz pacēluši pieprasījumu, bet kopumā piedāvājums pieprasījums palicis iepriekšējo nedēļu līdzsvarā, līdz ar to cena būtiski nav pamainījusies. Tas, ko sajūtām pagājušajā nedēļā un arī šonedēļ pirmdienā, būtiski palicās elektroenerģijas cenas Ziemeļvalstīs, Baltijas valstīs, jāsaka visā Eiropā. Šodien redzējām, ka cenas Eiropā visās valstīs praktiski robežās no 300 līdz 600 eiro par megavatstundu vidēji pirmdienai. Ārkārtīgi augsta cena, īpaši augsta cena ir Lielbritānijā, pārsniedzot 1000 eiro un tuvojoties 2000 eiro vakara pīķa stundās. Saprotami, galvenais virzītājs cenai ir kāpjošs pieprasījums, augstums, elektriskā apsilde, papildus pieprasījums. Arī jāsaka, ka lai gan pagājušajā nedēļā vēja izstrāde pakāpjās, salīdzinot ar aiziepriekšējo nedēļu, tā tik un tā ir aptuveni 25 līdz 50% līmenī no iespējamā potenciālā līmeņa, kas ir maz. Dienas ir tumšas un īsas, saules izstrāde arī nokrītās. Ūdens hidrobilancē ir deficītā, tātad iztrūkstošs, un atomelektrostaciju pieejamība nav mainījusies, bet pievērsiet uzmanību, ka
Šajā laikā, decembrī, janvārī un februārī, tai būtu jākāpj, ja salīdzinām ar normāliem vidusmēra gadiem. Šobrīd atomelektrostaciju jauda un izstrāde atpaliek gan Francijā, gan Zviedrijā, gan Somijā, radot pamatīgu bažas šajās valstīs un arī valstīs, kas ir pievienotas, savienotas ar šīm deficīta zonām. Redzam, ka tiklīdz ziema ir augsta un bez vēja, tūlītēji ieslēdzas elektroenerģijas izstrāde, patērējot gāzi, tūlītēji ieslēdzas arī publiskajā sektorā dabasgāzes patēriņš. Šobrīd pēdējā nedēļā pietuvojoties vairāku gadu vidējiem patēriņa rādītājiem. Kā minēju, ārkārtīgi lielos apjomos turpinot piegādāt sašķidnoto dabasgāzi Eiropas Savienības termināļos, ir iespējams noturēt esošos krājumus augstā līmenī, vēl joprojām tuvu pie 90% aizpildījuma, kas ir labi, kas apdrošina turpmākos augsta pieprasījuma mēnešus, janvāri un februāri. No vienas puses pasaules pieprasījumam saturot recesijas tendenci un samazinājuma tendenci, no otras puses īstermiņā resursi pagājušajā nedēļā kļūš dārgāki. Nu, šīs pretējās kustības izpaužās kā nelielas izmaiņas kopvērtējumā par nākamā gada cenām. Tātad 2023. Gadam finanšu kontraktu cena par bāzes piegādi visos 12 mēnešos Ziemeļvalstīs ir ap 200 eiro par megavatstundu, Somijā, Zviedrijas dienvidos no 250 līdz 280 eiro par megavatstundu, Latvijā, Baltijā virs 300 eiro par megavatstundu, savukārt Vācijā tuvāk 400 eiro par megavatstundu. Un ieskatoties nedaudz tālāk un detalizētāk, redzam, ka Baltijas cena ļoti būs atkarīga no kaimiņu valstu reģioniem, Somijas, Zviedrijas, Vācijas cenām, un tās robežas ir ļoti, ļoti plašā amplitūdā. Kā jau minēju, nākamā gada Latvijas future cena ir aptuveni 330 eiro par megavatstundu, tad aiznākamā gadā cena par bāzes piegādi vēl joprojām ir augsta, tā vidēji robežās no 150 līdz aptuveni 300 eiro par megavatstundu. Redzam, ka augsta ir arī Vācijas cena, taiskaitā aiznākamajā ziemā. Paldies par uzmanību, tiksimies nākamnedēļ!